Mārka, kāpēc Igaunijā jau viss ir tik labi un tur ekonomika labāk nekā Latvijā? Kāpēc tā ir? Nu, iespējams, ka vainīgs ir skaitlis 3 šajā jautājumā, jo, kā labi zināms, Igaunijā ir apmēram 3 reizes vairāk Teslas mašīna nekā Latvijā, apmēram 3 reizes vairāk cigāru smēķētāju un 3 reizes vairāk masonu nekā Latvijā. Es domāju, tā varētu būt kaut kāda sazvērestība.